Desanta izsēdināšanā, sarežģīti manevri jūrā ar vairākiem desmitiem kuģu, gaisa spēku, ūdens līdēju, kājnieku mācības un sadarbības pārbauda reālos apstākļos norit Kurzemē. Tur notiek militārās mācības Baltops 23, kas ir vienas no vērienīgākajām visā Ziemeļeiropas reģionā, turpina Gonda Porniec no Kurzemes televīzijas. Mācības Kurzemes piekrastē sākās pirmdienas vakarā, piedaloties 19 NATO dalību valstīm, kā arī bruņotajiem spēkiem no Zviedrijas, 50 kuģi, 6000 karavīru un vēl 45 dažādas tehnikas vienības. Nacionālie bruņotie spēki aicina Kurzemes iedzīvotājus neuztraukties par koncentrēto militāro tehniku šeit Kurzemes piekrastē. Piemēram, man aiz muguras pēc brīža sāksies desanta izsēdināšana no kuģa netālu no Ventspils. Latvijas Nacionālos bruņotos spēku šajās mācībās pārstāv gaisa spēki, jūras spēki, tostarp ūdens līdēja komanda, sauzemes spēku mehanizētā kainieku brigāde un zemessardze. Šī ir lieliska iespēja. Šīs mācības ir dārgas, ļoti dārgas, tajās piedalās ļoti daudz, un viņas plāno vismaz gadu iepriekš. Tātad es teiktu, laimīgi ir tie, kas var būt šajā pusē, sakrīt, ka tieši šajā dienas laikā viņam ir iespēja trenēties saviem sabiedrotēm. Ekipējiem iepazīšana, procedūru iepazīšana, arī draugu, paziņu loku, paplašināšana. Mācību laikā vakar Latvijas teritoriālajos ūdeņos tika realizēta sarežģīta taktiska operācija. Ventspils novada Vārves pagastā izsēdinot jūras desantu. Sauzemes operācijas notika vēl vairākās vietās Kurzemē, sasniedzot mācību aktīvāko fāzi. Šī gada uzdevums ir pilnveidot dažādu ieroču un cīņas metožu sadarību un kopīgo vingrinājumu laikā pārbaudīt reālo gatavību Baltijas reģiona aizsardzībai, kas īpaši svarīgi kļuvis pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Turklāt Baltijas jūrā šobrīd arī Krievija plāno īstenot savas mācības. Tā jau vairs nav tāda mācību, tikai imitācija. Nu jau viss uzdevums pildot, pat ja tie tikai mācība, klāt nāk šī realitātes sajūta. Vēl vairāk tu saproti to, cik svarīgi ir būt šajā aliansē, cik svarīgi, ka mēs pareizos lēmumus esam saulēcīgi pieņēmuši un šobrīd esam šeit. Startautiskās militārās mācības turpināsies līdz 16. jūnijam. Kurzemē notiks dažādas taktiskās operācijas, tāpēc jūrā būs redzams sabiedroto valstu kuģi, gaisa spēki, arī virsapdzīvotām vietām un bruņu transports uz Latvijas ceļiem. Gonda Porniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.